Veicot pavisam smalkus restaurācijas darbus, kā arī pamatīgu granīta pakāpienu izveidi, pirmā Latvijas bruņoto spēku komandiera pulkveža Oskara Kalpa Kaddusas vietā Visakala kapos jau kopš augusta rosās restaurātori. Pabieguši esam principā tīrīšanu un Kalpa kapiemnu. Mēs iepriekš filmējām, kā Māra pēdējos tūrīšus veido. Vēl lenta ir pie metāla restaurātiem Rīgā. Tas mēs uzliksim pašās beigās. Pašreiz mēs liekam pakāpienus. Vecēja pakāpiena bija ļoti neatbilstoši, un laika gaitā arī ļoti nekvalitatīvi remontēti. Tā kā beigās izlēma, ka jā, šie būs granīta pakāpieni, kas ir no ļoti laba materiāla. Tas ir Somijas granīts Balmoral Red. Uzstādot konkrētā materiāla pakāpienus, veidosies nevien vienots visa pieminekļa ansamblis granītā, bet arī emocionālais fons, jo darbam tiek izmantotas granīta plāksnes, kas iepriekš kalpojušas par brīvības pieminekļa pakāpieniem. Šobrīd tās ir piezāģētas vajadzīgajā lielumā, taču darbs nebūtu nevedas viegli. Smagi, daudz jāroka, jāliek tagad nav līmeņos, jo vecies apmalīciem tur ņigu ņegviet un šķības. Un mums visi pakāpieni piezāģēt precīzi un koks priekšā, tas priekšā un tāpēc. Neraugoties uz iepriekš neparedzētajām grūtībām, restaurātori ir apņēmības pilni darbus paveikt laikā. Darbi ir jāpabeidz līdz 15. oktobrim. Ir plānots, ka iepirkumā norādītā tāme un veicamie darbi tiks izdarīti, jo arī līdzekļi pietiek visam. Kopumā restaurācija atvēlēta 14 000 eiro, no kuriem 10 000 ir valsts finansējums, savukārt 3 piešķīrusi valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija, pēc kuras ieteikuma restaurācijas darbi arī uzsākti. Finansējums tika lūgts arī valsts kultūra kapitāla fondā, tomēr finansējums tika atteikts, jo eksperti nesaredzēja projekta tādu kā izdošanos. Taču darbi ir veiksmīgi pabeigta pieminekļa virsmas ķīmiskā un mehāniskā tīrīšana, izlīdzināti un nostiprināti granīta bloki, izkaltas vecās šuves un aizpildītas no jauna. Šobrīd tiek veikta granīta izlūzumu pieveidošana un protezēšana. Es to daru ar tam piemērotu masu un jaucot to ar granīta smelkni. Un pēc tam, ka šī masa sacētēs, tas tik noslīpēts tā virsma. Jo var jau redzēt uz tiem pieveidojumiem, kad viņš ir nedaudz ārpus tā kā līdzinās virsmas. Lai arī sākotnēji plānots netika, restaurācija demontētas arī pieminekļa priekšējā daļā esošās metāla lentas. Par cik šīs lentas kādreiz acīm redzot bija laustas vai zaktas, vai un pēc tam atgūtas īsti šo informāciju precīzi nezinu, bet tātad bija arī diezgan nekvalitatīvi. Man, teiksim, šī vardarbības aktu likvidācija bija diezgan nekvalitatīva, ka šobrīd atrodas Rīgā. Uzsākot ieceri par Kalpa Kaddusas vietas restaurāciju, Lubānas novada pašvaldība plānojas arī dendroloģiskās ainavas sakārtošanu, taču līdzekļu trūkuma dēļ tas atlikts uz vēlāku laiku. Jā, vēlams ir, principā, iekārtot labi iekārtot teritoriju apkārt, kas ir gan pieglošā, gan ģimenes kapkas tālāk iet, gan arī tajā pusē, kur ir pie paša pieminekļa. Pie kultūras daļā, teritorijas labiekārtošana un plānot arī aprūpu katru gadu. Savukārt sabiedrība tiek aicināta saudzēt jau paveikto un nenovietot atklātas sveces uz granīta. Tā parasti ir ļoti liela problēma, teiksim, likvidēt šos te parafīnu traipus pēc tam. Ļoti bieži arī viņi paliek. Jāpiebilst, ka telnieka Kārļa Zāles un akmeņķeļa Arnolda Dzirkaļa veidotais 1927. Gada jūlijā atklātais piemineklis ir valsts nozīmes kultūras un mākslas objekts.